Esmu Oļegs Mihailovs, Ventspils 2. vidusskolas skolotājs un kopā ar bērniem piedalījos DigiJus projektā 20. gadā. Ja? Un ar bērniem tā bija pirmā tāda liela pieredze strādāt ar citu valstu skolēniem un skolotājiem informācijas tehnoloģiju jomā, lai sagatavotu vai, teiksim tā, lai veidot un attīstītu savu biznesa ideju. Man patīk, kā skolēni var atrast to biznesa ideju un pēc tam no sakuma, no idejas definēšanas līdz galīgu produktam, kāda bija tā skolu attīstība. Ja? Jo no sākuma bija ļoti liela, teiksim, tā pretestība, nesaprašana, ko darīt. Ja? Bet rezultātā projekti bija ļoti interesanti, ja? Un mūsu skolas dalībnieki ieguva balvu par to, ka viņiem projekts bija ļoti interesants. Ja? Un galvenais, ka redzēt, ka tas spīd acis bērniem, kad viņi prezentē un kad viņi gatavi kaut ko risināt paši. Ja? Jā, tā ir skola patstāvība, kura būs nepieciešama tā reālajā dzīvē. Mans mērķis, ja es piedalos un organizēju darbu kopā ar komandām un virzu viņus uz kaut kādu mērķi, tad noteikti tas ir gala produkts, kaut kāds prototips, vismaz minimums prototips, vai tas ir tirgots prototips. Tas ir tas mans, kā es to visu saredzu, darbs kā tāds, un tas process ir svarīgs, bet man būtiski, ka tas mērķis ir sasniegts. Par tiem esošajiem izstrādājumiem, kas ir jau sanākuši un kuri šobrīd gan ir pārdošanā un kur šobrīd ir varbūt arī meklēju kaut kāds papildus finansējums, ja, tajā crowdfundingos. Man patīk. Man patīk arī beidzamajā prezentācijā, kas mums bija, kur visi mentori piedalījās un visi jaunieši piedalījās. Ļoti jaudīgi, komandas labi sev prezentēja un manuprāt, ir labi produkti izveidojušies. Mums bija, paldies Dievam, arī tāda iespēja satikties ar skolēniem, un viņiem bija iespēja prezentēt un pastāstīt par saviem projektiem, izstrādātajiem. Un es tikos ar pēdējo grupu tieši tad, kad viņi ģenerēja un veidoja savas idejas, un tad mēs kopā veidojām katram projektam viņu tādu kā saukli. Un tad likās ļoti interesanti šie projekti. Pārsvarā projektiem arī varēja uzreiz saskatīt to, ka ir kāda reāla problēma situācija, par kāpēc šis projekts ir izstrādāts. Man liekas, tas ļoti, ļoti noderīgi arī pašiem skolēniem atrast šo problēmu, kur viņu projekts noderēs tālāk nākotnē. Lielākās grūtības bija ar ārvalsts jauniešiem, jo tā saziņa bija tikai konkrētos laikos un dienās, kur visiem bija jāpielāgojas, un tā pielāgošanās vismaz nav tik ērta vai vienkārši starp valstīm. Jā, tad attiecīgi tā plānošana, varbūt tas ir tikai sākums, kur jaunieši noteikti sevi attīsta un nākotnē noteikti būs lielāka, tā kā spēcīgāka plānošanā, bet jā, šobrīd to plānošanu mums mācījāmies daudz pie tā. Tas man tā liekas arī ir tas, ko tie jaunieši var mācīties. Kā tajās grupās ir strādāt, jo, piemēram, tas ir skolā ar draugiem kaut ko darīt, strādāt pie viena projekta, tā ir viena lieta. Bet tad, kad tu nonāc ar cilvēkiem, kas nosacīti nav tavi draugi, bet jums ir jāizdara kopīga lieta, tad tā sastrādāšanās ir liela māksla, ko viņam bija mācīties. Nākotnē noteikti viņi var paņemt tādu lietu kā savstarpējos komunikāciju un sadarbību un to mākslu varbūt pilnveidot nedaudz, saprast arī citus un nebūt drusku varbūt egoismam tādam, kad jāpielāgojas katra individuālam laikam, bet strādāt komandai. Es domāju, ka skolēni guva fantastisku pieredzi projektu laikā, sadarbojoties ar partneriem no citām valstīm, kā arī pieredzi sadarboties attālināti, kas dotajā momentā ir ļoti, ļoti aktuāli, ieguva atšķirīgo kultūru pieredzi, kā arī ieguva pieredzi aizstāvēt savu ideju un novest viņu līdz produktam konkrētam vai produktu prototipam. Manuprāt, ļoti liels ieguvums jauniešiem no projekta ir zināšanas, ko viņi saņēma gan no mentoriem, gan no apkārtējiem un no paša DigiJus projekta, kas ir kā struktūra un bāze visam,
kas tika piedāvāt jauniešiem. Tas būtu tā kā viens. Otrs ieguvums noteikti ir mentoru kontakti, jauniešu savstarpējie kontakti gan Latvijā, gan ārvalstīs. Un trešais ieguvums visnotaļ ir ļoti labi pavadīts laiks. Jā, gan Latvijā, ko jaunieši kopistiski pavadīja strādājot pie savām idejām un savu projektu attīstības, gan arī ārvalstīs, ko viņi satikās ar citiem jauniešiem un ne tikai strādāja kopā, bet arī atpūtās kopā. Man, kā cilvēkam, ļoti noderīgs bija saskarsme ar cilvēkiem, kur runā cita valoda, jo man patiešām ir problēmas ar angļu valodu. Man bija vācu valodas skola, bet, ziniet, projekta laikā man bija tāda sajūta, ka es varu runāt. Ja, ka manas tā nelielas zināšanas angļu valoda palīdz man saskarsmēties un sarunāties ar kolēģiem, apspriest kaut kādu problēmu, ja, un es uztītu saviem spēkiem, savam spējam runāt angliski. Ja. Ļoti interesanti un noderīgi bija arī paša projekta mērķi un darbība, ja, konferences, tiešsaistes sarunāšana, ja, dalībā dažādos pasākumos projekta ietvaros. Tā arī ļoti liela pieredze, jo parastā mūsu skolas dzīvē nav laika, nav iespējas, bet šeit bija brīnišķīgs laiks piedalīties un iegūt papildus zināšanas, prasmes, iemaņas. Un tā mēs bijām arī kā skolēni, kā studenti, ja, kas mācās arī strādāt, sadarboties. Ja. Mūsu speciālisti tika piesaistīti veidot dažādas mācību materiālus par dažādām tēmām, sākot no mākslīgā intelekta, arī par 3D modelēšanu, un veidojam arī par lietu internetu, jeb šīm gudrajām mājām. Tāpat arī iesaistījāmies prototipēšanas fāzē, veidojot prototipus dažādiem digitālajiem risinājumiem, kurus izstrādāja skolēni projekta laikā. Tāpat arī piedalījāmies dažādos mācību semināros, stāstījām skolēniem par digitālo mārketingu, par to, kas arī ir šie digitālie projekti. Manuprāt, projekta ideja ir lieliska, man liekas, ļoti apsveicama, un arī man liekas, ka ļoti forši bija tas, ka šis projekts veidoja tādu kā starppriekšmetu saikni starp dažādiem mācību priekšmetiem un arī sasaistot ar šīm digitālajām tehnoloģijām. Un, manuprāt, mums kā pedagogiem, pasniedzot šīs nodarbības skolotājiem un skolēniem, man liekas, bija ļoti interesanti arī pašiem sagatavot šīs tēmas un sasaistīt ar uzņēmēju darbību. Ikdienā mēs veidojam dažādus materiālus par dažādiem digitālajiem rīkiem, bet nekad nepadomājam par to, kā to sasaistīt tiešām ar uzņēmēju darbību. Un tas arī bija tā ļoti interesanti priekš mums kā digitālā centra pedagogiem. Manuprāt, projekta ideja ļoti lieliski iedarēsies jaunajā mācību saturā, kas ļaus skolēniem un skolotājiem praktiskā veidā apvienot uzņēmēju darbību ar tehnoloģiju apgūšanu. Un projekta materiāli, manuprāt, un vispār projekta ideja ir ļoti labs pamats arī pedagogiem tālākajā mācību procesā. Šis projekts sagatavoja jauniešus attālinātajam darbam. Jo tad, kad projekts vispārībā sākās un kad mēs runājām, kaut kas tāds, kad strādā attālināti vēl ar ārzemniekiem, ar kuriem nepazīst, man likās viss tik tālu no realitātes. Bet sanāca beigās tā, ka tas, kā mēs strādājam tagad, tas arī tas projekts ielika tādu baigi labo tādu taciņu. Ieguvums ir tā, ka katrs cilvēks attīstās, dzīves garumā, ja? Un mēs nezinām, kāds būs mūsu liktenis un kā dzīve pēc tam būs, ja? Un, protams, ka šis projekts palīdzēt skolēniem uzticēt savam spējam, varbūt atrast arī savu kaut kādu nišu vai ideju, ja? Un uzticēt savam spējas, tāpēc, ka reālai dzīve, tas nav tāda dzīve, kur uzrakstīta grāmatā, ir pateikta stundas laikā. Ja? Tā bija iespēja viņiem reāli dzīvot, strādāt konkrēta uzņēmēja, varbūt mākslīgi izveidota uzņēmēja darbības vidē, ja? Bet paši ar saviem spēkiem sasniegt kaut kādu rezultātu. Un, protams, ka tas ir galīgs produkts. Ja? Ja tā ir tā vērtība, patstāvība, uzņēmība, radošums, valodu
zināšanas. Un tā ir tā pievienotas vērtības no projekta, kuru ieguvām mēs, kā cilvēki, mēs kā skolnieki, arī kā skolotāji. Mūsu uzdevums pa lielam bija, mēs esam konsultanti, jo es saku, tā platforma bija izstrādāta perfekti, tur mūsu uzdevums bija tikai pabakstīt, atgādināt, mēs tur vienojāmies arī par šiem te ārpus, šiem te papildus pasākumiem, kas ir, to skolotāji varēja ierosināt, bet tā pa lielam tas mūsu galvenais uzdevums bija pabakstīt, atgādināt kaut kādas lietas. Es domāju, ka mēs, kā skolotāji, galvenokārt bija kā konsultanti, palīgi un varbūt padomdevēji. Ja? Mēs palīdzējām dispečerēt skolēnu sadarbību, jo bija problēmas, un mēs kopā ar citiem skolotājiem no Igaunijas, no Somijas, no Zviedrijas palīdzējām kopā sadarboties, sarunāties, ja? Un rezultātā sagatavot un prezentēt savu biznesa ideju. Man bija iespēja arī palīdzēt skolēniem. Lielākā daļa no skolēniem jautāja vairāk par to, kā prezentēt savu izstrādāto projektu, palīdzēja dažādiem prezentēšanas rīkiem, tāpat arī ar prototipu izstrādi. Un, manuprāt, man radās priekšstats par skolēniem, ka tie, kuri ir iesaistījušies šajā projektā, ir tiešām izcili runātāji, un kur spēj ļoti labi pasniegt savu produktu un pastāstīt par to.